Laipni lūgti UAV Factory. Šo projektu sākam 2006. Gada, kad es joprojām mācījos universitātē. Es pamanīju, ka bezpilota lidaparāti paliek diezgan aktuāla lieta. Un toreiz tas bija galvenokārt militāri pilotojumi, un es biju ieraudzījis, ka noteikti tam jāpaliek ļoti potenciāli svarīgiem arī komerc pilotojumus, un tas būs nākotnē no komerc aviācijas. Un tajā mirklī es pierunāju savus draugus, lai mēs sāktu projektu. Un uzbūvētu prototipu bezpilota lidaparātam, kurš saucas Pingvīns. Un mēs sākam būvēt. Mums aizgāja apmēram 3 gadi, lai uzbūvētu prototipus, kuri jau lidoja. Būvējam mēs un strādājam garāžas apstākļos. Un tad viss pamainījās 2009. Gada, kad mums sanāca nopārdot pirmos dažus lidaparātus uz Austrāliju. Un no tā mirkļa mēs arī sākam uzņēmumu. Un šodien uzņēmums pastāv, ļoti ātri attīstās, un mums jau ir ap 125 darbiniekiem Rīga, un mums arī ir savs ofis ASV. Šeit mēs izstrādājam kameru, ar kuras palīdzību mēs nakts laikā varam no 9 km attāluma detektēt cilvēku. Iegūstot NBS pasūtījumus, mēs būtiski uzlabojam savus produktus un ieguldam produktu attīstību, un kā rezultātā mēs uzlabojam savu eksportspēju.